Pagājušā gada oktobrī iznāca mana grāmata Dokumentu pārvaldība no A līdz Z. Taču jau tad, kad sāku darbu pie grāmatas papīra forma, man nelika mieru doma par to, ka vajadzētu kaut ko elektroniski. Tajā brīdī elektroniskais aprobežojās ar to, kā uzlikām vismaz planšetdatoru grāmatai uz vāka, taču tagad priecīgi varu teikt, ka sadarbojoties divām izdevniecībām, mums ir izdevies izveidot jaunu projektu, kur ikvienam būs pieejama gan mana grāmata elektroniskā formā, ja tāda lasīšana ir ērtāka, gan aktuālie normatīvie akti, kuri tiks atjaunoti un uzturēti atbilstīgi spēkā esamībai, kā arī pirmo reizi ir izveidots liels dokumentu paraugu krājums. Pavisam ir 100 dažādu dokumentu veidu paraugi, kuri ir apvienoti 25 sadaļās pa dokumentu veidu nosaukumiem, un tas nozīmē, ka ik viens lietotājs varēs šos dokumentu paraugus lejuplādēt un uz to bāzes veidot nepieciešamos dokumentus. Tas, kāpēc es pati šo paraugu bāzi uzskatu par vērtīgu, būtu apzīmējams ar terminu lietišķais minimālisms. Un proti, šajos dokumentos ir visas normatīvo aktu prasības, taču nekas nav mākslīgi vilkts garumā. Ir iekļauta virkne dažādu amata aprakstu, kur ir garumā apmēram 1 lapa, taču atbilst visām prasībām, ieskaitot klasifikatoru numurus. Ir akcents ne tikai uz lietvedības klasiskajiem dokumentiem, bet ir arī darba līguma paraugs, ir pamata elektrodrošības, ugunsdrošības instrukcijas, žurnālu paraugi. Tātad viss, kas nepieciešams mazam uzņēmumam. Izmantojiet, lai mums visiem kārtīgi dokumenti. Paldies!